Ģenerāla prokuratūrā vērsies atjaunīgās enerģijas nozares pārstāvis Gatis Lazda ar aicinājumu vērtēt sadales tīkla tarifus par jaudas uzturēšanu. Viņš veicis aprēķinus par savu ciematu un secina, ka kopā ar kaimiņiem vairāk kārt pārmaksā. Sadales tīkls norāda, ka iesniedzējiem taisnība ir tikai uz papīra un pārmetumus noraida. Plašāk stāsta Dāvids Fredinfelds. Gatis Lazda veica pavisam vienkāršu aprēķinu. Ciematā ar 24 mājām noslēgtie līgumi ar sadales tīklu paredz, ka visām mājām kopā pieejamā jauda pārsniedz 640 ampērus, bet sadales tīklu transformators nodrošina vien 125 ampērus. Tehniski nav iespējams nodrošināt ar šādu transformatoru šo jaudu, par ko maksā šie iedzīvotāji. Sadales tīklos skaidro, ka Gatim taisnība vien uz papīra. Praksē mājsaimniecības maksimālo jaudu izmanto vien uz īsiem brīžiem, kad ieslēgts pilnīgi visas elektroierīces un patēriņš ir ļoti augsts. Un vēl retāk to izdara visas ciema mājas reizē. Teorētiski šādi varbūt apstākļi varētu iestāties, bet praktiski šādi apstākļi neieslēdzās. Tāpēc ir iespējams nodrošināt katrai mājai paredzēto jaudu, pat ja transformators nevar nodrošināt visā mājā maksimālo jaudu visu laiku. Ja mēs veiksim Latvijā šo zibakciju un visi reāli paprasīsim to, par ko mēs maksājam, domāju, ka visi šie punkti nodegs. Uzrunātie elektriķi gan skaidro, ka tā tas nenotiek. Mainīt pret jaudīgāku transformatoru ir jēga tikai tad, ja tiešām šis patēriņš sasniedz maksimālo. Jo lielāks transformators, jo vairāk eļļas un spules tajā, kas uzreiz nozīmē elektrības zudumus. It īpaši, ja tas netiek pilnībā noslogots. Sadales tīklos norāda, ka tāpēc ir vienlaicības koeficients, kurš palīdz noteikt, cik reāli ampēru ir nepieciešams. Katram klientam šī te jauda, kas ir atbilstoša līgumam, viņa tiek nodrošināta, un ik viens klients šo jaudu var izmantot. Galvenais Gata arguments ir cena. Par 105 ampēriem ir samaksāta, bet nav skaidrs, kāpēc vajadzētu samaksāt šo te pārējo starpību, kur reāli tīklus no tā nemainīsies kā tāds. Un šis te pieaugums ir tarifā ir dramatisks, varētu tā teikt. Jā. Tas, kas bija iepriekš, man pašam rēķins ir pieaudzis par visiem 70 eiro. Ja mēs to paskatāmies gada griezumā, tad tas ir jau visi 800. Sadales tīklu piedāvātais risinājums ir izvērtēt nepieciešamo maksimālo jaudu un pārslēgt līgumu. Šogad to jau izdarījuši 15 tūkstoši klientu. Uzņēmums aicina viņu mājaslapā izmantot slodzes kalkulatoru. Dāvids Frenerfelds, Latvijas televīzija.